Šodien šeit notiek Lego robotikas sacensības, otrās Latvijā, šogad otrais gads, FFL, First League Lego. Mums atbalsta arī igauņu draugi, kuriem ir nedaudz lielāka pieredze šajā ziņā. Un tiks noskaidroti čempioni. Tiek vērtētas dažādas lietas. Pirmkārt, robotu spēle, kurā attiecīgi ar Lego robotu ir jāveic dažādi uzdevumi. Tiek vērtēti projekti. Attiecīgi katru gadu ir sava tematika un skolēni paši arī sagatavo projektus. Tiek vērtēta komandas darbs, jo šajā sacensībās tieši svarīgs arī komandas darbs un nereti tas tieši izšķir uzvarētāju statusu. Jo, ja nu pat teica mūsu tiesnesis un palīgs Džozefs no ASV, viņš teica, ka izskatoties šī ir grūtākā trasa, kāda jebkad ir bijusi, bet tas tādēļ, ka arī attīstās robotiku uz priekšu, tādēļ ir iespējams iziet šādas trases. Katru gadu paliek grūtāk.